Krievijā nogalinātā advokāta Sergeja Magņitska bijušais darba devējs lūdz Latvijas tiesību aizsardzības iestādes nekavējoties izmeklēt ABLV banku iesaisti naudas atmazgāšanas schēmās. Iesniegums ir reakcija uz Finanšu un kapitāla tirgus komisijas atļauju izsnot bankas pašlikvidācijas plānu, jo pastāvot risks pašlikvidācijas procesā pazaudēt pierādījumus. Bankas pārstāvji noliedz, ka varētu pazust kādu informāciju un sola sniegt visas nepieciešamās ziņas Latvijas tiesību aizsardzības institūcijām. Turpina Ksenija Koļesnikova. Vismaz 85 ABLV konti ir iesaistīti naudas atmazgāšanā tā saucamajā Magņitska lietā. Apgalvo cietumā mirušā advokāta Sergeja Magņitska bijušais darba devējs Hermitage Capital Management. Pēc fonda ziņām caur tiem izgāja 102 miljoni eiro un vēl 19 miljoni izgāja caur kontiem, kuri piederēja Kļujuvā organizētas noziedzības grupas līderiem. Bankas pašlikvidācija uztrauc investīciju fonda dibinātāja Bilu Braudu, jo viņu prāt pastāv risks, ka procesā varētu pazust svarīgi pierādījumi. Vissvarīgākie pierādījumi ir pārskaitījuma detaļas. Citos vārdos apstiprinājumi, informācija par pārskaitījumiem, informācija par kontiem, jebkas, kas varētu būt saistīts ar šiem pārskaitījumiem, kas parasti ir zināms bankai. Bet kopš ABLV tiek iztīrīta un likvidēta, viņi potenciāli var zaudēt šo informāciju. Fonda vadība ir vērsusies Latvijas tiesību sargājušās iestādēs ar lūgumu pēc iespējas ātrāk izmeklēt ABLV iesaisti naudas atmazgāšanā. Mēs nesen saņēmām informāciju un tad mēs to iesniedzām Latvijas iestādēm kā kriminālu sūdzību. Man ir jāsaka, ka līdz šim mums nebija tik veiksmīga sadarbība ar Latvijas tiesību sargājošajām iestādēm ar iesniegumiem, ko mēs esam sūtījuši iepriekš. Kontrolas dienesta vadītāja Ilze Znotiņa apliecināja, ka tāds iesniegums ir saņemts. Mēs sākam ar šo strādāt, veicam izpēti un domājam, ka ņemot vērā informācijas apjomu un ņemot vērā to, ka šis nav tāds ziņojums, kurā būtu jāveic kaut kādas neatliekamas darbības vistuvākajā laikā, tad mums tā izpēte ir vajadzīga vismaz pāris mēnešus, lai mēs saprastu kaut kādas pirmšķietamos rezultātus. Pēc Delnas minētā izmeklēšanu varētu sarežģīt tās, ka daudzi ABLV banku konti bija reģistrēti uzņēmumu nominālajiem direktoriem vai arī iekļāva daudzslēņainas schēmas, lai slēptu patiesus kontu kontrolētājus. Starp nominālajiem direktoriem, jeb starpniekiem, bija arī vairāki Latvijas pilsoņi. Patiesībā tas viss vēlreiz apliecina praksē un to, ko Dēlne var norādījusi valdībai, ka mums ir arī stingrāk jāregulē šie pakalpojumi sniedzē nefinanšu sektorā, kas ir cieši saistīti ar bankām, kas bankā piegādā klientus. Un mums vajadzētu atrast veidu, kā mēs licenzējam šos te pakalpojumus liedzēs, kā mēs viņus kontrolējam. ABLV bankas pārstāvji noliedz, kā pašlikvidācijas procesā varētu pazust informāciju, jo tā notiks Finanšu un kapitāla tirgus komisijas uzraudzībā pieaicinot ekspertus. ABLV banka likvidācijas komiteja esot gatava sadarboties ar valsts institūcijiem, sniedzot visu nepieciešamo informāciju. Jau 2013. Gadā, kad medijos izskanēja informācija par vairāk Latvijas Komercbanku saistību ar tā saucamo Magņitska lietu periodā no 2008. Gada līdz 2013. Gadam, FKTK veic pārbaudu ABLV banku, kurā netika konstatēti pārkāpumi noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas jomā. Ja piebilst, kā ABLV bankas likvidācija varētu aizņemt aptuveni 5 gadus. Ksenija Koļesnikova, Māris Jurgensons, Olaf Peršēvits, Latvijas televīzija.